Rīgas spēks vienmēr ir bijis tās dinamismā. Plaukstoša pilsēta, kas kā magnēts pievelk talantus, kapitālu, uzņēmējus. Rīga bija pilsēta, kur ik katram centīgajam bija iespējas izplest spārnus. Pilsēta, kur ne tikai varēja, bet vajadzēja sapņot. Šobrīd Rīga šķiet sastingusi un pazaudējusi attīstības dzirksti. Ir pilnīgi skaidrs, ka vienotība netiek galā. Rīga ir jāieņem kurs uz tās ekonomikas attīstību, uz investīciju piesaisti, uz tās centra atdzīvināšanu. Rīgai ir jākļūst par pilsētu nākotnē, par vietu, kur piepildās katra jaunieša sapņi. Jūs esat pelnījuši to Rīgu, ar kuru jūs varētu lepoties. Rīga var labāk.